Re, viss ēters ir te! Kamēr galvaspilsētā un citviet Latvijā atbalsta koncerti Ukrainai tika sarīkoti jau pirmajās dienās pēc Krievijas iebrukuma, pagāja vairāk nekā mēnesis, līdz tāds tika sarīkots arī Daugavpilī. Brīvdienās Latvijas otrajā lielākajā pilsētā notika arī atbalsta gājiens, kurā pēc organizētāja aplēsēm piedalījās ap 700 cilvēku no dažādām Latvijas pilsētām. Skanot dažādiem saukļiem kā slava Ukrainai, slava varoņiem, Daugavpils par Ukrainu, 3. aprīlī arī Daugavpilī notika pop-up gājiens sapulce Latvija atbalsta Ukrainu, kur pēcāk arī kultūras pilī aizritēja labdarības pasākumus Ukrainas atbalstam, kurā piedalījās gan Latvijas, gan Daugavpils mūziķi. Atbalsta gājienā piedalījās vairāk simti dalībnieku ar vienotu mērķi – demonstrēt savu nostāju un solidaritāti Ukrainai, tomēr neiztika arī bez dažiem viedokļiem, kas pauda atbalstu Krievijas pusē. Iemesls šādam gājienam aicinot ierasties Daugavpilī cilvēks no visas Latvijas radās pēc tam, kad Daugavpils domes vadība negribīgi atzina Krievijas agresiju, kad tika liekts mūziķim Ralfam Eilandam rīkot atbalsta koncertu. Par to, ka Latvijas otrā lielākajā pilsētā ir Krievijas atbalstītāja pulks, LRT Plus norāda arī pasākumu dalībnieki. Daugavpils tas ir Krievu valda pilsēta, un par 30 gadus ir tādi cilvēki, kas 30 vārdus nezina. Sveiki, Balderis, paldies, viņš nezina, kas tas ir. Nevajag pārāk lielas ilūzijas lolot par to, kāda ir īstā situācija Daugavpilī. Mums ir jādomā X stundas kategorijās, un X stundā, ja tas būs hibrīd karš, tad pēc viss optimistiskākajām, aplēsēm 60% būs Putina pusē. Arī pilsētas vadībai vajag aktīvāku līdzdalību ņemt un runāt ar cilvēkiem, runāt ar iedzīvotājiem un vairāk skaidrot, stāstīt to patiesību, kāda tā ir. Un nevis tā virspusēji vai vispārīgi, bet tiešām nebaidoties un nedomājot par sevi par kaut kādām savām ambīcijām. Kā atzīst Ukrainas atbalsta gājiena iniciators Ģirds Kalniņš, esot sākotnē ir bijušas bažas par to, ka būs grūti izveidot šādu atbalsta gājienu Daugavpilī. Tomēr tās nav piepildījušās, atlicis tikai noticēt saviem spēkiem, ka to var izdarīt. Tā politika, ko būtībā, un tas ir jāatzīst, ko Latvija ir iekšpolitika, kāda ir vedusi visu neatkarības atjaunošanas gadus, jāatzīst līdz galam nav bijusi sekmīga, jo nepārprotami, ja mums ir jāpulcējās Daugavpilī uz mītiņu, uz atbalstu Ukrainai, un tas liekas kaut kas ārkārtējs un neticams, tad kaut kas nav īsti pareizi mums. Pēc tam, kad sociālajos medijos parādījās aicinājums doties uz Daugavpili, lai tieši tur paustu atbalstu Ukrainai, tam atsaucās daudzi, gan ierodoties klātienē, gan arī sociālajos medijos. Taču LRT Plus aptaujātajais kadri atzīst, pašvaldībā ir daudz vairāk jāinformē iedzīvotāji par to, kas notiek Ukrainā, un jāmazina arī dezinformācijas apjoms. Mēs esam šeit un atnācām uz mītiņu, jo esam pret to, kas šobrīd notiek Ukrainā un Baltkrievijā. Jo arī Baltkrievija ir okupēta ar Krievu armiju un tā demonstrē atbalstu pašievēlētai personai. Lai arī šobrīd valstī ir liekta iespēja skatīties propagandas Krievijas kanālus, iepriekš LRT Plus jau vēstīja, ka Latvijas pierobežā tik un tā aktīvi tiek izmantotas citas iespējas, lai sekot līdzi proklamiskajām vēstīm. Tikmēr pašam gājienam un arī pēc tam notiekošajam koncertam uz tā translācijai uz lielā laukuma sekoja līdzi policija, rūpējoties par kārtību un drošību. Policija atzīst, pasākums norisinājies mierīgi un bez starpgadījumiem. Nākamais pasākums, kad tiks pievērsta pastiprināta uzmanība no drošības iestāžu puses, ir 9. maijs. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.